Lielajā piekdienā, kad kristīgā pasaule piemin Jēzus Kristus ciešanas un nāvi Golgātā, Madonas ielās jau tradicionāli notiek ekumēniskais krustaceļš. Es priecājos, ka šai gājienā mēs Madonājam cauri pilsētai, ka varam būt kopā visas draudzes, visi kristieši, arī neticīgie. Ejot šo ceļu, mēs iedziļināmies tajā, ko Kristus ir darījis mūsu vietā, ka viņš nes mūsu grēkus, un mēs esam brīvi. Kalpo citiem, mēs esam brīvi uzņemt savu krustu, nest savu krustu savu ikdienā, parādīt kaut ko no tā mīlestību, ko mēs esam saņēmuši no Dieva. Krustaceļš sākās ar uzrunu Lazdonas evaņģēliski luteriskajā baznīcā. Dodoties cauri pilsētai, gājiens apstājās 14 Madonai nozīmīgās vietās, lai uzklausītu svēto rakstu lasījumus un kopīgi lūgtos par drošību, aizsardzību un likumību, par pilsētas vadību, iedzīvotāju kultūras dzīvi un garīgo nomodu. Mēs gājām garam arī slimnīcu, tad mēs arī īpaši lūdzam par visiem, kas darbojas slimnīcā, par slimniekiem un arī pie policijas. Mēs bijām pie ugunsdzēsējiem par glābšanas dienestam un arī pie šķelta akmeņa, kas ir īpaši ar to šodien, ka tas ir tieši tajā pašā dienā, kad ir bijis arī ziedus nolikšana tur sakarā ar izsūtīšanu. Jūnija sākumā Madona svinēja savu 90. Dzimšanas dienu. Draudzē simboliski 90 dienas pirms svinībām jau uzsāktas lūkšanas par pilsētu un tās vajadzībām. Arī šī krustaceļa lūkšanas veltītas Madonas nodomā. Mēs esam arī, kā kristieši, vienmēr aicināti, neskatoties to, no kurienes mēs nākam, bet lūgt par pilsētu, kurā mēs dzīvojam. Krustaceļš kā ekumēnisks pasākums Madonā iedibināts pirms 5 gadiem, šogad pulcējot teju 150 dalībnieku. Mēs sajūtamies visi kā viens vesels, ejam Kristus dēļ, ejam un piepildamies visi tādā lielajā brālībā. Tas ir vārēni, ka mēs ejam tā visi, ka mēs varam saiet kopā dažādās konfesijās un iet šo ceļu. Madonietis Aleksejs krustaceļā dodas 4. Reizi. Atmetot laicīgās tradīcijas lieldienu laiku ģimenē, viņi izdzīvo ciešā Kristus klātbūtnē, pateicoties par brīnumainajām pārvērtībām, kas piedzīvotas pieņemot Jēzu par savu glābēju. Man jau vairāk nav bail teikt, ka es esmu dziedināts no jebkādām atkarībām. Es biju atkarīgs no alkohola, biju atkarīgs no viss, kas iespējams, bet lielas lietas bija manī. Bija bailes no cilvēkiem, bija bailes no kaut kādiem pūļiem, no veikaliem, no visa. Bet es eju šo ceļu, es tiku dziedinās pilnīgi no visa tā. Man pilnīgi nav bailes. Es tagad stāju kameras priekšā, es nekad mūžā nebūtu iedomājis, ka es varētu stāvēt un liecināt tā. Ir bijis dzīves posms, ka man ir gājis diezgan sarežģīti lielās ciešanās un maldīšanās. Un tad es arī liecinu, ka es savādāk nebūtu to ceļu atradis. Ir sagadīšanās, ka arī man daudz draugu tieši tāpat, kam ir līdzīgs dzīves gājums ir bijis, un mēs visi esam šeit. Lai arī krustaceļu galvenokārt mēro pārliecināti kristieši, pievienoties gājienam un pārdomāt Kristus nozīmi cilvēka dzīvē, tiek aicināts ik viens. Jebkurā dzīves situācijā, kad liekas, ir ļoti, ļoti grūti, tad es atceros par savu pestītāju ciešanām, Un man ienāk miers, jo tad liekas tās manas ciešanas un manas grūtums nav nekas to, ko viņš izdzīvoja. Jebkurš cilvēks tiek aicināts Dieva klātbūtnē un uz baznīcām, lai iet, lai nebaidās no tā, ka tur ir tikai svētie, tur nav svēto, tur ir visi grēcinieki, kas tur ir sapulcējušies, kuri meklē Dieva žēlistību, kuri arī atrod to visu. Tik līdz ieliežam Kristu savā sirdī, tad mēs pārmainamies visi. Ejam šo Kristus ceļu, un tad mēs saprotam arī šo krusta ceļu būtību un visas dažādas lietas. Tas ir stereotips, ka tikai vecas tantiņas vai slimi cilvēkam tā būtu pēdējā cerība. Paskatieties uz mani, es neizskatos, kam būtu pēdējā cerība, bet es priecājos, ka es varu šeit iet pārdomāt, lūgties. Man tiešām prieks un aizkustināja to, ka bija tik daudz cilvēki, kas visu laiku gāja, jo tas arī prasa drosmi. Un tas ir arī viens aspekts no krusta ceļa, ka mēs nebaidāmies liecināt. Ekumēniskais krusta ceļš noslēdzās ar lielās piekdienas liturģiju Madonas Romas katoļu baznīcā.